Miljoniem gadu Zeme griežas ap Sauli, bet tikai pēdējos divus gadsimtus uz planētas Zeme mīt ātruma cilts. Tie, kam benzīns asinīs. Šodien raidījumā Youngtimer spēkriti talsos, kā ir startēt pirms lielajiem rallija dūžiem. Pēc tām uzzināsim, kas kopīgs apei, karstumam un riteņbraucējiem, toties raidījuma izskaņā cilvēks visu mūžu autosportā – Andris Štāls. Tagad pēdējā brīža jaunums. Nu pat uzzinājām, ka LMT Autosporta akadēmijas ekipāža Ralfs Sirmats Mārs Kūš startēs pasaules rallija čempionātā. Tā, protams, var gadīties, bet kāpēc tas šoreiz ir sevišķi interesanti? Tāpēc, ka pasaules čempionāta posma šoreiz notiek tik tuvu kā nekad, tepat Lietuvā un Polijā. Tas nozīmē, ka beidzot mūsu rallija faniem ir laba motivācija doties sacīkst vērot klātienē, jo šoreiz būs kam jūs klīdzi. Pēdējo reizi kāds no Latvijas pasaules čempionātā startēja pirms pāris gadiem. Turklāt Ralfs būs jaunākais Latvijas pilots, kurš startējis VRC posmā. Nu ko rallija līdzjutēja? Gatavojiet mašīnas. No 27. Līdz 29. Jūnijam jums ir reāls plāns, jo sacensības notiks tikai kādus 500 km no Rīgas, Polijas un Lietuvas pierobežā – Mikolaiki pilsētā. Pavisam nesen deviņu pakalnu pilsētā Talsos norisinājās Latvijas rallija čempionāta 4. Posms. Pirms lielā rallija spēku došanās trasē, gluži kā iesildošie mākslinieki visiem pa priekšu devās Youngtimer un Historical klases automobīļi. Par Youngtimer mašīnām dēvē klasisko spēkratus, kas ražoti 20. Gadsimta 60., 70. Un 80. Gados. Savukārt Historical ir senie spēkrati, kas speciāli pielāgoti sacīkstēm. Antīga automēņu kluba pamatā pazīst kā klubu, kas kolekcionējuši un tie biedri, kas mūsu klubā ir brauc ar 20. 30. Gada automobīļiem un vairāk tādas kā turismu braucieni, izklaides pasākumi. Taču, ir laiks, kad ļoti daudz klubu biedri, kur iestājas mūsu klubā, gan mazliet sportiskāku, teiksim, to pasākumu. Un tāpēc jau kādus 3 gadus atpakaļ mēs nodibinājām šo antīgo automobīļu kluba apakšsekciju, kas nodarbojas šiem Youngtimer automobīļiem. Mums ir šogad ļoti liels gods, faktiski tā ir pirmā reize, kad Latvijas antīgo automobīļu klubs ar saviem Youngtimeriem piedalās tik lielā pasākumā kā tāls rallijs. Ņemot vērā, ka visi gribētāji nevarēja piedalīties seno spēku rallijā, tad pie braukšanas pielaida priekšzīmīgākos kluba dalībniekus. Nolikums paredz, katrā ekipāžā jābūt diviem dalībniekiem, kuriem ieteicams lietot ķiveres. Dalībnieki ar iepriekšēju pieredzi zina, automobīļiem jābūt vizuāli un tehniski labā stāvoklī, ar derīgu tehnisko apskati un okta apdrošināšanu. 20 ekipāžu tātad un savā veidā mēs skatījāmies to, kur ir aktīvākie kluba biedri, kur ir apmeklējuši vairāk pasākumus, kā arī maksājuši biedrenaudas. Savā ziņā izvēlējāmies pēc šādiem kritērijām. Arī, protams, skatījāmies, kāda ir atbilstoša tehnika. Kopskaitā uz startu izgāja 18 Youngtimer ekipāžas un 6 Historical. Visiem dalībniekiem priekšā grūts uzdevums – izturēt vienu no populārākajiem rallijiem Latvijā, kā arī parādīt seno spēkratu spožumu un varēšanu. Pirms došanās distancē ekipāžu dalībnieks pārņēma neliels satraukums. Ļoti emocionāls. Pirmo reizi tādā lielā mums ir mazāk pasākumu bijuši, bet tādu pasākumu pirmo reizi jācer, ka ne pēdējo būs. Tad jau redzēsim, kā rezultāti būs. Dēls atkal ir vairāk jaunumācījies. Tīri fiziski, kā leģendas lasīt un kā tie galvenie noteikumi, mazliet nolikumu palasīt, paskatīt iepriekšējo gadu pasākumu, kā tas vispār izskatās. Kā saka, abi divi nolēmām, kā saka, mašīna bija. Izvēlējām
piedalīties? Nu, es īstenībā teiktu tā, ka uz doto brīdi nav satraukums, ir nežēlīgs darbs. Jo, lai labi nostartētu, ir daudz jārēķina, ko mēs uz turmanu ļoti veiksmīgi darām, un neatliek laika stresam. Satraukums pirms starta piederas pie lietas. Citādāk nevar būt, jo nāk startēt pirms lielā rallija dūžiem. Tas tikai liecina par nopietno attieksmi. Youngtimeriem, protams, tas ir liels gods pirmkārt parādīt sevi, ka tās veclaika mašīnas arī ir konkurētspējīgas bija savā laikā, tad tas pats Saabs vai Volvo, tās mašīnas. Nu, un, protams, iedomājieties, ka pēc tevis brauc tā kā Jānis Vorobjovs vai Egle un vai Švedas, vai tu iedomājies jau pa čempionu. Nikolais Lārds brauc pa priekšu ar dālu. Tomēr pāri visam gandarījums un azarts par piedalīšanos Talsu rallijā. Mēs īstenībā prieka pēc braucam. Mums nav tik svarīgi tās 10 sekundes, mums vairāk pats pasākums, pat dalība. Nu, un gan jau pēdējā nebūsim. Azarts. Tīri azarts. Izcienīt reāli uzvaru. Rallija dalībniekiem bija unikāla iespēja sacensties atsevišķā ieskaitē un cīnīties par čempionu titulu. Senajiem spēkratiem nācās pieveikt grants un pilsētas posmus. Tas nozīmēja, ka auto nācās sagatavot pienācīgi, lai izturētu Kurzemes ceļus. Riepas nomainītas, bišķiņ šaurāks, asāku protektoru. Tas nav īstais rāls, tā ir režīmas brauciens. Protams, ir gatavs. Nu, varbūt vairāk ar akmetiņiem pamētās to apakšu un viss. Riteņas nomainīja un uzlīmes uzlīmēja. Mašīna it kā bija kārtībā, pavasarī bija izmēģinājumi brauciens uz Varšavu. Ar poļu youngtimeristiem sapazināmies, nu, mašīnu izturēja, tad jau izturēs tāls sardroši. Youngtimer rallijā visi ātrumposmi noritēja kā sinhronās regularitātes braucieni ar leģendā noteiktu vidējo ātrumu. Šāda veida braucienos lielāk atbildīgi gūstas tieši uz stūrmani. Tā braukšana nav tur tik liela meistarība vajadzīga, kā ir svarīgi pareizi sarēķināt visu laiks. Pareizi leģendu nolasīt un īstajā laikā pareizajā vietā nokļūt un tikt ārā no viņas. Pilsētas dops šeit būs pats interesantākais. Tādēļ, kad vidēji ātrumi, kas noteikti ir, pilsētas dopā būs ļoti augsti, savukārt jau orientieri ir ļoti tuvu. Kas nozīmē, ka stūrmans iespējams sāks putroties. Iespējams, tādas iespējas pastāv, tā parasti noteikās. Tas vairāk būs uz rezultātu diezgan iespējams, jo šeit nomaldīties nebūs iespējams. Jā, interesanti, bet priekš stūrmaņu būs tieši meža dopi, kur nav slēgta trasa, ko reāli arī īsti skatītāji neredzēs, kur vienkārši ir principā maldīšanās pa mežiem. Ja vienā krustājumā aizbrauc nepareizi, principā brauc mājās. Izšķirošais ir stūrmaņs. Tas tā kā labā uzņēmuma finanses direktors, kas zina, kur vajag, kā vajag aprieķināt un, protams, būt precīzam. Uzvaru vēsturiskajā Youngtimer rallijā izcīnīja īgauņa ekipāža Valdo Urbs un Kristī Matīsens ar Saab 96. Savukārt uz nākamajiem goda piedestāla pakāpieniem Latvijas pārstāvji Elmārs Tikums, Arnis Modrs ar Opel Askonu un Olavs Ceplēvičs, Jānis Karašnieks ar Saab 99. Rallija svēkiem izskanot jāsāk gatavoties jau nākamajiem. Youngtimer rallija trases dienai 2014, kas notiks 31. maijā Biķerniekos. Svētdiena. Maza pilsētiņa Ape, kur atrodas 28 km attālumā no Alvūksnes, 176 km no Rīgas un tikai 2 km no Igaunijas robežas. 2 LV MTB maratona otrais posms. Arī laukā gaisa iesilis līdz plus 30 grādiem, neviens riteņbraucējs jau no tā sarežģītā Apes posma prom neaizlaidās. Galvenajās sacensību distancēs Veloprofs MTB maratonā dalībnieki mēroja 54 km, savukārt Latvijas valsts meža pusmaratonā 32. Garo distanču sacensībās, kad gaisa temperatūra tuvojas ekstremāliem laikapstākļiem, braucējiem pastiprināti jāpievērš uzmanība veselības stāvoklim. Tāpēc jautājām pieredzējušajiem biatlonistiem Jānim Bērziņam un Ilmāram Bricim, kas jādara, lai tik karstā dienā nenodarītu kaitējumu savai veselībai. Es domāju, ka vairāk jādomā ir par to, kā distancē braukt, nu, kā sadalīt spēkus. Pa lielam jau laikapstākļi visiem vienādi. Vairāk droši vien par stratēģiju distancē, kā pataupīt spēkus priekš beigām.
Domāju, galvenais jāņem pietiekami līdz ūdens ir, jādzer, tad jau galantīgs. Vispirmām kārtām vajadzētu daudz dzert, daudz jādzer šķidrums ir, jā, nu, tas pats galvenais un primārā lieta. Jā. Arī distancē, jā, pirms sacensībām un distancē daudz šķidrums jālieto, jā. Pirmkārt, jāpadomā par dzeramā ūdens krājumiem. Nedrīkst aizmirst arī citus priekšdarbus pirms starta, lai šādā laikā jūs tos labi un varētu izturēt 32 vai garos 54 kilometrus. Šodien kaut kas obligāti jāsmērē, jā. Vai uz vaigiem, vai uz pleciem. Cik katrs pliks brauks? Nav pierasts tādā. Parasti normāli laikapstākļiem būs grūti braukt. Lai sagatavotos karstajiem laikapstākļiem un kā arī visām citām kunkām mēs jaucam High 5 Energy Source 2.1. Man ļoti garšo pamēģināju Hāņā, tas ir uz tiem 100 kilometriem. Baigi labi palīdzēja, tā kā lietoju visur un iesaku arī visiem citiem. Man ir ventilācijas saulumi. Pašurtie? Jā. Būs labi, ir izmēģināts jau. Noteikti vajag gatavoties pirms tam, pirms sacensībām. Un, nu, lai izdodās izturēt līdz galam. Tehnika lai nepieviļ un pašam arī sadalīt pareizi spēks, lai tik līdz galam. Divas LV maratona apes posmas tradicionāli ir vienīgās MTB sacensības Latvijā, kas dalībniekus ievad arī Igaunijas teritorijā. Kopumā pa paganamā Ainavu parka kalniem un gravām jābrauc apmēram 8 km garumā. Tie, kuri nav pirmo gadu apēlai mīta pedāļus, zina. Igaunijas pierobežas sacensības mēdz būt visnotaļ karstas. Man liekas, ka ap man vienmēr saistās ar to, ka šeit ir karsts. Es jau esmu sagatavojusies, ka būs karsti, grūti un jau pieņēmus to, ka tā ir un viss. Nav ko tur daudz gatavoties un domāt par to un iespringt. Tā kā es braucu par pēdējām vietām un galvenais mērķis nepalikt pēdējai, tad priekš mans galvenais ir lēnā garā baudot dabu, braukt tikai. Karstais laiks dalībniekus praktiski neatstāja visu sacensību laiku. Tomēr noslēgumā braucējus pārsteidz spēcīgas lietas. Dalībnieki to izbauda gluži kā karstās vasarās augstas Coca-Colas veldzējumu. Kā jums laikapstākļi maiņas no plus 30 uz tādu lietainu laiku? Es uztraucējos par savu mobilu. Man bija mobilais, jā, un es domāju, ka varbūt viņš vairāk nestrādās, bet strāda viss ok. Ne, ļoti patikami tāds vēsumiņš bija. Labāk šitā nekā no lietus no sauli. Ne, no lietus uz sauli. Labāk šitā nekā bija šodien. Ai, labi, davai, kāpēc jūs nebraucat visu kameru, jo, Heidi? Nevarat ko? Domāju, ka būs grūtāk, nu, bet, jā, nebija tik grūti, un es tā, es varu pat vēl paskriet, un es varu vēl kādus desmitnieku aizbraukt kaut kur, nav tik trāki, jā. Braucējiem nokļūstot finišā, prieks un gandarījums par paveikto. Divus LV MTB maratons noslēdzās ar trek braucēju ierindošanos pirmajās trīs vietās garajā Veloprus maratona distancē un Jāņa Rubika uzvaru Latvijas valsts meža pusmaratonā. Tiekamies jau nākamajā posmā! Tagad neliela reklāmas pauze, bet pēc tam cilvēks visu mūžu autosportā – Andris Štāls. Ar ģimeni dzīvojām netālu no Biķernieka trases Juglas rajonā un, nu, teiksim tā, manam tēvam bija nosacīta interese par tehniku, jā. Biķernieka mežā rūc motori, sāk būvēt Biķernieka trases, mēs nācām skatīties, kā tas notiek. Visi jau gāja kaut kādos pulciņos skolā un tā tālāk, un tad mēs ar Kārli Miķelsonu aizgājām uz Pionieru pils kartingistu pulciņu. Esat noteikti dzirdējuši cilvēku sakām, manā laikā bija šī tā, es savā laikā tā, mūsu laikos bija labāk. Arī autosportā biežāk ir tā, ka cilvēks tikai kādā savas dzīves nogrieznī, kādu brīdi tam pievēršas un pārējā laikā dar ko citu.
tad arī tajā pārējā laikā nākas citiem stāstīt par tiem saviem laikiem, kad viss bija labāk. Taču ir daži izņēmumi. Eksistē cilvēki, kuriem viss ir viņu laikā un visu laiku. Tādi cilvēki, kur visu mūžu pamanās būt autosportā. Es vienu tādu pazīstu. Viņa vārds ir Andris Štāls. Es savā laikā esmu braucis ar viņu kopā golfa kausā. Es jau 15 gadus daru citas lietas, bet Andris joprojām ir autosportā. Viņš vada komandu Russo Balt Racing Team, un jūs varbūt pat labāk pazīstat viņu meitu, Karlīnu Štālu, kur arī visu laiku autosportā. Bet sākās viss tā. Apmēram gadu bija tikai jāvīlē, jāskrūvē, jāsiekalojās un jālaizās, kā lielie puiši jau kaut kur brauc. Nu, un tad tas finīgais gadījums, kad tev iedod pabraukt. Un tad viss stāvēja lielā rindā. Es atceros, kā šodien tas bija pat ziemā un augstums un viss pārējais un viss sala. Un dabūja tur izbraukt un tā tālāk. Nu jā, un tad tas nākošais uzdevums bija pašam bija jāuzbūvē savu gokarts. Toreiz ļoti daudz palīdzēja, kad mēs braucām ar kartingā uz treniņu nometnēm uz Kandau. Tās bija ļoti smagas treniņu nometnes, kur tiešām Jurševskis mūs dzina kā dzīvnieks. Jā, teiksim tā. Jā. Tad bija tie laiki, kad Arnolds Dambis vadīja to Latvijas izlasi. Jā, un ļoti daudz jau bija jāsaprot pašam. Un teiksim, bija jāpielieto smadzenes, kā analizēt, ko tu dari pareizi, ko tu nedari pareizi. Un tad bija tā moda, kad jauniešiem visiem tad vajadzēja driftā braukt. Jā, un tad likās, ka baigi ātri. Un tad tur uz tiltiņu sanāca cilvēks skatīties, kādas ir krādījis tie bērni atkal, ja, teiksim, ar tām formulām, ja, tur no kantas līdz kantei plakaniski, ja, bet nu tad nāca treners Elmo Salms, kas vienkārši deva pausīm, ja, viņš teica, ja tu neiemācīsies braukt cilvēcīgi, tad tu vispār nebrauks, ja, tu būsi par aktieri, ja, un es saku, bet man tā ātri iznāk, ja, bet tu pamēģini tā, tad iznāks vēl ātrāk, ja, un tiešām iznāk ātrāk, kad nav skatītājiem smuki, ja, bet stipri ātrāk iznāk. Es jau vēl īsti nezināju, ja, kas būs tālāk, un tad man kaut kā izdevās iemanīties, ka rādīja to Frankenheimer filmu, pa to pirmo formulu nebija jau tie gadi, ja, tur viņi bija aizliegti līdz 16, ja, tad bija kaut kādi 11, 12, bet tad tajā pūlī izdevās kaut kā tikt tur iekšā, un tad pēc tās filmas noskatīšanās bija 100% pārliecība, kad es braukšu ar formulām, braukšu sacīkstēs, un kad viss tas būs nopietni, un braukšu kādreiz Monaco Grand Prix, un Spa un Monza, ja, un lai cik tas nebūtu īpatnēji, tad gala rezultātā tas viss piepildījās. Protams, ne ar pirmo formulu, bet augšminētajās vietās ir būts, ir braukt. Iziet ārā no parastā cilvēka domāšanas, darbs, mājas, skola, ja, teiksim, šeit ir ceļojumi, cīņa, adrenalīns, ja, teiksim, nu, Protams, arī pamatīgs riska faktora daļa, ja, teiksim, jo toreiz jau tas viss bija ļoti nedrošs. Trases bija nedrošas, mašīnas bija nedrošas. Toreizējais Jūrmalas DOSAF vadītājs Jānis Ruštāns man piedāvāja, ka viņš tā kā ar šo mašīnu braukt tikai Savienības čempionātā, un es tad varētu tā kā jaunais daudzsološais piedalīties visās pārējās gadas sacīkstēs. Nu, protams, kad tika aizmirst pa kartingu, aizmirst pa visu, tikai formulas. Bija mēneši, kad netika izlīsts no garažas, un kad strādājot garažā, nemaz nepamanīja, kad ir zaļas lapiņas uzplaukušas kokos, un ka tūlīt ir jābrauc ārā un kaut kas tā jādara. Autosportisti visos laikos ir bijuši apķērīgi ļaudis un mācējuši visādi izgrozīties.
Spējas, kas ļauj apdzīt pārējos trasē, palīdz arī dzīvē izmantot esošos apstākļus maksimāli savā labā un nebaidīties riskēt. Vienu vai divas mašīnas gadā varēja dabūt no DOSAF, jā, bija tās lietas, ko nevarēja dabūt. Labs ekipējums, Weber karburātori, tur labas eļas, nedegošie tērpi, ķivers, tas viss bija jāpērk ārzemēs, protams, pa savu naudu. Naudas tika iztērēts diezgan daudz, toreiz mēs vērtējām to Volgās apmēram, jā, cik maksā viena Volga. Un tad gadā pāris Volgas aizgāja arī no savas kabatas, jā, teiksim tā. Grūti iedomāties, kā padomu laikos, kad parastam ļaužam pat nepietik naudas motocikli iegādēji, viltīgi autosportis pamanījās iztērēt savai kaislībai milzīgas naudas summas un sarūpēt neiespējamo savai sporta tehnikai. Man ir bijis tā, kad jāiet savienības čempionāts, ir tie četri motori bijuši, un pēc kontrola laikiem uz sacīkstu vairs nav neviena. Un ir palikusi tā pēdējā nakts, ka no tiem trījiem vai četriem ir jāsaliek viens, ar ko iziet uz sacīkstiem, un tad tur naktnēs gulējis. Un tad tu visu to esi izdarījis, tu vēl rīt gaismai austot uz šosejas, es izbraucu pamēģināt, jā, vai tur viss iet, nu tā tas viss ir, jā. Bet droši vien, ka laiki ir mainījušies un prasīt no jauniešiem, mūsdienu jauniešiem, lai viņi mācētu skrūvēt, ir pa daudz prasīts, jā, bet tas, ka viņiem ir jāsaprot, kā tas viss strādā, konstrukcija, uzbūve un teiksim tā, ir ļoti nepatīkams skati, kad bērniņš pēc treniņa vai sacīksts sēž un skatās, kā viņa tēvs mazgā to braucamo. Jā, nu, laikam, kad tas nu būtu jāizdara pašam. Tad neatkarība, tad strauviši masveidības sarukums. Un palik ļoti garlaicīgi, kad tu brauc biķernieku trasē, pēc pieredumu seko trasei, instrumentiem, un seko arī spoguļos, bet spoguļos jau neviena nav. Ja tu esi autosportā, būtu labi, ja dēls turpinā tēvu karjeru. Tā vismaz parasti cilvēki domā, bet Andrim ir divas meitas. Abas braukušas kartingā. Talantīgāk izrādījās vecākā meita Karlīna. Viņai autosportā ir tik laba panākuma, ka neviens Andrim nevar teikt, ka būtu tev dēls, tad gan varētu viņam ko iemācīt. Karlīna gāž stipri ātrāk par vairumu vīriešu, un arī autosportā ir tikus daudz tālāk, nekā kāds čels varētu cerēt. Cik es tajā laikā Latvijā braucu, tad Karlīna vienmēr bija kā fans, vienmēr bija tur krekliņš apzīmēts, jā, un karoga un vispārējais, jā, un tad vienreiz bija tā tradīcija, ka mēs vizinājām tos sponsors un līdzjūtējus un tā tālāk, tā es paķēru Karlīnu līdzi un tur pa mototrasi pie tām braucām, kur večiem iekšķis griezās riņķī, jā, sponsoriem Viemiens nāca un tā tālāk. Tad Karlīna izturējās tā ļoti, ļoti patika viņai tas, un viņai nelab duši nepalika, un viņa teica, varbūt var bišķi ātrāk pabraukt, un tad pabrauc ātrāk, varbūt vēl var ātrāk, nu kaut kā tā, un tad es sev biju nopircis kartingu, lai braukt, no labu kartingu, lai braukt hobiju līmenī pa sestdienām, svētdienām formu uzturēt, un tad viņa man atņēma to kartingu, jā, un tad nāca strīpa ar ļoti labiem treneriem, un kas arī viņi izveida saulītē. Šobrīd tas ir, jā, bagāto cilvēku teiksim, sporta veids, jā, un nu, negribētu teikt, ka sponsori būtu aktīvi, jā, vispārējā krīze, un Karlīna ir arī viens no retajiem piemēriem, Eiropas autosportā, ka tomēr kaut kādā formā to var darīt pa brīvi, jā, teiksim tā. Nu, viņi ir pēdējā mirkļa braucējs, kad pazvana un saka, vai ko tu dari šai nedēļas nogalē? Nu, it kā neko. Nu, vai tu vari atļauties nopirkt biļeti, lai atbrauktu uz Zandvortu, teiksim, jā. Nu, jā, bet tas arī ir smagi, jo tev, nu, teiksim, tās pārsvarā endurance sacīkstes, jā, kur tev ir atkarīgs no pārinieka, kur ir viss atkarīgs no dažādiem faktoriem, bet tā tomēr ir iespēja, citiem vārdiem sakot, viņi savā dzīvē ir nopelnījis to, kad viņi kaut kādā formā var braukt labu līmeņu sacīksties pa brīvi. Man tas ļoti jauks draugs ir Holandē, kas, tad, kad viņš man to teica, tad viņam bija 66 gadi, tagad viņam 69.
Viņš man vienreiz prasīja, Andri, cik tad tev gadu? Es saku, man tā 50. Viņš saka, nu tev īstais brīdis ir atsākt autosportista karjeru. Jā. Nu, nekad jau nevar zināt, kad kaut kas notiks, jo patīk braukt ātri. Jā, un izmēģināju šo mašīnu, nu, faktiski var nobraukt tikpat ātri, kā kad man bija 18 gadi. Jā. Nu, tagad ir riepas labākas un iespējas uztaisīt labāku motoru un tādā veidā. Mēs, kas pat sekojam autosportam, varbūt neesam pamanījuši Andra idealistisko skatu uz dzīvi un autosportu. Andrim ir savi sapņi un mērķi. Viņš cer, ka autošosē Latvijā var pacelties kvalitatīvākā līmenī nekā braukšana ar veciem Golfiem, Civikiem un Bembiem. Iespējams, mēs nekad nebūtu redzējuši biķerniekos ne leģendkāra autiņus, ne midžetu, ne radikālu, ja ne Andra ideja, ka cilvēkiem jāparāda, kas labs, lai viņi zinātu, pēc kā tiekties. Tā, ka tu šķērso to finišu līniju labā vietā vai vinējot, tad tev gribas uz viņas apstāties un pakarāties, jā, teiksim. Bet jā, viss ir laime ir dzīvot, laime ir visu to darīt, laime ir to organizēt, izbaudīt, jā. Nu, tas ir vienkārši kaifs.